Re, viss ēters ir te. Nesūdzos un jūtos labi. Tas ir arī viss, vai man viena alga viss. Tā viņa dzied jau 30 gadus, un šīs slavenās draiskās dziesmas frāze nebūtu neliecina par nihilistisku vienaldzību pret visu apkārt notiekošo. Gluži pretēji. Noteikti tā ir deksme un mīlestība, gan pret mūziku, gan pret saviem uzticamajiem klausītājiem. Grupa Bet Šovs ar turpina savu 30 gadu jubilejas turneju, ko pēr neļāva īstenot pulcēšanās ierobežojumu. Un tāpēc tagad tā izvērsta īpaši jaudīgi. Turklāt grupa arī izdod jaunu dziesmu izlasi. Bet šorīt apvienības Bet balss un muzikālais kodols Zigfrīds Muk. Pāvils pie mums. Labrīt. Labrīt. Liels prieks redzēt. Tāds pieteikums pilnīgi nosarku nobalēju. Mums labi, ka nenobalēju. Labi, jautājumi. Vai ir vēl jautājumi? Nu, daži būs, jā. 30 gadus skatuves. Nu, protams, Bet sastāvā. Par skatuvu tavā gadījumā vispār nerunāsim. Tas ir cik? Nē. 50? Jau pāri pa 60. Kādi jūs esat, bet salīdzinot sevi pašus ar tiem jaunajiem čaļiem, kas savulaik sāka tās dziesmas? Un tie, kas toreiz sāka, tie bija citi cilvēki. Mēs jau tagad tādi ļoti, ļoti svarīgi. Bet man visvairāk, kas man patīk, ka mēs maināmies katru dienu. Un es ļoti respektēju savu kolēģu, toleranci un izpratni un vienoto domu, ka mēs faktiski, nu, kā jūs zināt, mēs katru gadu satiekamies, lai svinētu savu 30 gadu jubileju, jau vairākus gadus pēc kārtas. Nu, un darīsim to arī turpmāk. Mums ir atlikuši vēl daži parādi, kur mēs nospēlēsim noteikti savus 25 gadu jubilejas koncertus. Tā kā aktīvā jubilejas tūre noteikti vērsīsies plašumā, bet mēs noteikti maināmies katru koncertu, un mums šodien, starp citu, koncerts, kurā mēs, es saprotu, tiksimies arī Kandavā. Tas būs pilnīgi citādāks pat no iepriekšējās nedēļas koncerta, jo mēs katru koncertu kaut ko nospēlējot, izdarot, mēs pēc koncerta taisam darbu sapulci un ņemam ārā vājās vietas un papildinām tās stiprām. Bet varētu 30 gadi, nu tādu meistari visu atzīti un tā, bet tiešām kad vēl paškritika ir tik tāda stingra, ka uzsais labāko gabalu un draugā. Nevis paškritika, bet atklāt sakot, visus tos gabalus, ko mēs tur spēlējam, mums viņi visi ir sen līdz kaklam. Un katru reizi domā, nu kaut kas ir jāpamaina, tāpēc, ja es piesaku, pieņemsim, tagad skanēs dziesma tāda un tāda, tas nebūtu nenozīmē, ka viņa skanēs tieši tāda, kādu jūs viņu esat kādreiz dzirdējis. Nu, tāpēc jūs tos džemus tur taisat, ja tu pie bungām sēdies un tā tālāk, es jau redzētu kādreiz. Pie bungām es pamatā sēžu, jā. Starp citu, ja mēs raksturojam jūs kopā būšanu uz skatuves, ārpus skatuves, es tiešām nezinu, varbūt, ka par to ir jāklusē, bet ir vērts arī ārpus skatuves būt, nu, tagad drusku tuvākiem, draudzīgākiem, vai tikai vienojās, kad nākamais mēģis, un tā arī tur tiekās, un tad jubilēja, un tad atkal čau. Apmēram, tā jā. Tā, jā. Nu, nav vērts. Nē. Nav vērts. Nē, jā. Nu, cilvēki ir sarežģīti, un ar gadiem mēs kļūstam introvertāki. Un daram savu darbu un esam ļoti laimīgi, ka varam šķirties. Un, ja gadījumā kādam aizmirstās kāds, kurš izskatās, tad ir foto grāmatas, kurās mēs ielūpojamies. Jā, piekasīgi arī vecāki, piekasīgāk, tāpēc labāk ratāk tikties. Diemžēl, jā. Nu, bet jūs šogad ļoti bieži tiekaties koncertu. Gūzma vienkārši. Es saskaitīju 12, tas bija viens sarakstiņš, kas laikam nebija pilnīgs. Es pieļauju, ka tas laikam tāpēc arī, ka tāds maratons, viņi ir izritināti garā nogriezni. 12, tā nav gūzma. Tas ir pat. Tas pat nav tas vispār nav pilns, nekas. Tas nav pilns pats saraksts. Pat ja tas būtu 20 vai 30, es vienmēr ar tādu abrīnu noraugos pieminētajās pasaules zvaigznēs, kā viņi pusgadu laikā 90. Tā kā, nu, ja kāds kādreiz saka, ka nu, pa daudz vai kā, tas ir ļoti pieticīgi. Varbūt viņiem tās dziesmas vēl nav apnikušas pašiem, tāpēc viņi var vairāk. Bet kā jūs teiktu, šajos 30 gados, nu kāds ir tas gandarījuma līmenis par sevi? Nu, redziet, gandarījums pieaug, man saņem, ar lielu prieku saņem arvien jaunas atzinības, kā jūs izskatāties arvien pilnīgāki, nu, gluži fiziski. Un gandarījums vienmēr ir tie tāds privāts, nu, kā lai saka, es pirms koncertiem bieži vien saņem arī tādas aicinājumas, vai jūs nevarētu sniegt individuālu gandarījumu mums, un es labprāt to arī daru. Piemēram, Kandavā būs Jančuks, kas tiks sumināts, būs mums kāds zelta pāris, un es gūstu gandarījumu personīgi. Es domāju, ka pārējie tieši tāpat, ja mēs ieraugam
kādu acu pāri, kurš ir patiesi iepriecināts. Un jo vairāk individuāli tu spēji pievērsties katram, jo lielāks gandarījums arī pašam. Nu, mūzika, nu. Brīnišķīgi. Starp citu, arī te mēs varam parādīt jubilejas izlase. Es varu parādīt. Tu parādīt. Jā, nē, tu vari parādīt. Es ir divas jubilejas izlases iznākušas. Jā. Abas pilnīgi vienādas. Bet kas te ir? Vai te arī ir kaut kas tajā skanējumā pamainīts, vai tas ir vienkārši pārapkopojums? Redziet, mūsu ansamblī ir viens privāts dzēnieks un privāts mūzikas izdevējs, kurš izmanto katru iespēju, lai radītu kaut ko. Pirmām kārtām šeit ir jauns noformējums, zelta burtiem, bet ir viena jauna dziesma, kas nekur nekad nav publicēta un skanējis viņa ir. Bet tas ir tā kā tāda maza sēkliņa, ko es tā ceru, izdosies izaudzēt par lielu koku. Un tā ir pasaules slavenās komponistes Lolitas Ritmanas dziesma Īstā vieta, īstais laiks. Un, nu, tas ir tas, varbūt tas vienīgais, ko es varu... Nu, pārējie ir veci grausti visi, vienkārši salikt citā secībā. Bet... Gribētu teikt, pārējais ir vienkārši labākais. Nē, bet zin kā, mums arī prāsina, jums ir tāds, kur tagad visu, ko jūs spēlējat. Nu, tie gabali, jums ir tāds kaut... Nu, it kā tur viens, otrs, bet nu, tā īsti nebija. Nu, labi, tagad Guntars Račs ir salicis nu, tādu 30-nieku. par to versiju man ienāk prātā tiešām Billijs Meks no filmas Tāda ir mīlestība, jeb Love Actually par to, ka vecie grausti, bet mēs ieliekam jaunu rindiņu, un tā ir jauna dziesma. Nu, kaut kas tāds, nu, tā kā jā, jūkojot. Bet es nekaunos par to. Bet, nu, viņš, ko darīt? Nu, kaut pajokot par sevi, tas ir brīnišķīgi. Nu, ko, Kandava, šokar jau noskaidrojam zelta pāris veiksiet Jančuku, jā? Jā, jā. Kāds vēl būs emocionālais noskaņojums? Ziniet, emocionālais. Es varu pateikt, ka muzikāla grupa ir kļuvusi noteikti smagāka, jo beidzot ir ņēmis virsroku tas fakts, ka mūsu ansamblī ir divi liepainieki. Līdz ar to būs smagāka. Tad būs viens jauninājums, kas nekad nav noticis grupas vēsturē, un es pret to esmu cīnījies tieši 30 gadus plus. Bet šodien es pārkāpšu un es neteikšu, kas tas būs, bet turpmākos koncerts, iespējams, ka tas jaunajam, un tas būs tas ļoti radikāls. Nu, intriga ir pamatīgi. Es pieņemu, ja Gusts, es zinu, ka nāks uz koncertu, būs pārsteigts grupā, bet pēkšņi kaut kas tāds ir iespējams. Nu, labi. Bet būs, tu to nevarēsi nepamanīt. Tagad tas paliksim prātā. Un tās nebūs drēbes. Mēģināsim kost vaļā to noslēpumu. Zikurīt, paldies, lai skan visa gada garumā. Un vēl pēc tam, es saprotu, daudz darba. 25 gadi jānosvin 30 gadu reizē. Varbūt vēl kaut 33. ar tās labs cipars var uz priekšu jau pasvinēt. Un līdz pat oktobra beigām koncerti tura mīkšķis, lai viņi visi iespējams, jā. Var notikt droši visā tajā arī rudens periodā, kas ir saplānots. Jā, Gusts, tas arī tavs eksemplārs, lai lidotu tie. Paldies, mēs nu, jā, paldies. Paldies, ka atnāci šobrīd. Paldies, Zikrīs Muktis Pāvels, bet turpina savu 30 gadu jubilēs.